Stāvam un gaidam. Manā fotoaparātā vēl nav neviena klikša. Mēs to sagaidīsim. Viss notiks. O, Irēna nāk, redzi klāt. Nē, ilga maka. Nu, kā puji. Irēna, nāc man priekšā. Čakaru tievāk izskatīt. Naču, nodrociņu. Nodrociņu. Sejas var redzēt visiem. Mēs visas smukās. Tā, draudzene. Smukās. Jaunā smukā sēnā. Vislabākā. Irēna, vislabākās. Aiziet mūsu mani. Vislabākās. Jo mēs šeit arī nāk tuvāk. Un mēs manā prātā lērīt. Paga, tuli. Tā, stāvam un smaidam. Man ir iekšās. Stāvam un smaidam. Tagad manā vīriešiem jāsmaida. Smaidam. Atkal stundu laiku mums jāsmaida. Tā jau smaidam. Tā varēs sēdēt ilgi un tik. Smaidam. Pagaidiet, moments. Vienu mirkli. Gauviņas. Vienu moment, jā. Vienu mirkli. Tur divreizīt jāspiež, jā, arī. Nu tā, lai visas, Uno, visas var redzēt. Jālēs, ka lauvas redz, viņš saka. Jā, lai ir lauvas. Lai ir lauvas. Lauvas ir. Tā, lauvenes. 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 Lauvenes arī visas. Paldies. Pa, meitenes, lūdzu, manā fotoaparātā vēl nevienas nav. Un tā manā. Bet kur es ietīju sabēju, jā. Es pašā centrā. Tā. Nu, tā izbeigta, paliks tukša vieta. Izdevās, jā? Jūs arī, nākās arī, mēs jūs ar pieņemam. Jā, skaidu dzinu līdz. Jā, viņš man neko nerāk. 44. 44, jā. Plus 4. Tur to mazo potiņu jāatiespīš, tad iznāk ārā un tad sāk. Jā, un tad var izrēķināt. Va? Viss kārtībā. Viss ir labi. Pats galvenais ir jūri. Nu, ir viss. Ā, nu tu jau varēši uztaisīt. Liels paldies. Ā, vēl ne, jau vēl tad no cilvēku. Jā, palaidīsim. Jā, palaidīsim cilvēku. Palaidžam. Ja viņu vienu traku mums atstāja, tad mēs viņu palaidžam. Viņš atsūtīs tāpat. Jā. Tagad jau vieglāk. Ir, paldies. Ja ne, izrakstīsim, ka tā viņš ārā. Vēl pastāvīs. Latvijā, robežai pāri. Ceremonija, jāsāk, beigt, tā mēs traucējām cilvēkiem. Mēs tūlīt, pusminūti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu jau. Un 7. Jā. Ir labi.